Re, viss ēters ir te! Jau trešo gadu Valsts vides dienests kampaņā pārbauda uzņēmumus, kuru darbībai nepieciešama speciālā vides atļauja. Šogad nedēļas laikā tika pārbaudīti uzņēmumi, kas nodarbojas ar nolietoto transportlīdzekļu izjaukšanu. Rezultāti nav iepriecinoši. No 103 kampaņas laikā pārbaudītiem uzņēmumiem trešā daļa darbojas nelegāli. Nu, patriekš, ejiet, rādiet. Mēs taču nezinām, kur te tā var iet droši vai... Vai visur var iet droši? Drusku uzgadas. Valsts vides dienesta inspektori ir ieradušies pārbaudē, kādā uzņēmumā Balvos, kas nodarbojas ar nolietoto transportlīdzekļu izjaukšanu. Darbnīca atrodas ap vienu hektāru lielajā privātmājas teritorijā, un inspektoru redzeslokā ir nonākusi jau iepriekš. Līdz šim brīdim inspektoriem tik tiekšā neizdevās, taču izpētot kartogrāfisko materiālu tika secināts, kā pie mājas teritorijā ilgstoši tiek glabāti transportlīdzekļi. Apsekojot to, inspektori konstatē vairāk nekā 100 nolietotu transportlīdzekļu un vairākas auto detaļas. Valsts vides dienestā šī objektā nebija saņemtas nekādas atļaujas, nebija nekādas informācijas par juridiskām personām, kas šī teritorijā veiktu darbību. Nekādas saistības ar valsts ieņēmumu dienestu par sniegtajiem pakalpojumiem šeit netiek veikts. Tāpat apsekotajā objektā tika pārkāpti transportlīdzekļu uzglabāšanas noteikumi, saskaņā ar kuriem uzglabāšanas vietā jābūt cietam segumam un notekūdeņu savākšanas sistēmai. Savukārt atkritumi, kas nav otrreizē izmantojami, no šādiem uzņēmumiem bieži vien nonāk mežos un ugunskuros. Par visu, kas ir šī teritorijā, būs jāuzrāda dokumenti, rēķini, pavadzīmes ar daudzumiem, ar operatoriem, kam ir nodots. Šeit tas termiņš varētu būt liels, varētu būt pat pusgads. Šī situācijā būs arī administratīvā pārkāpuma process. Uzņēmums Balvos ir viens no 30 nelegāliem objektiem, kas tika atklāti Valsts vides dienesta šī gada veiktās kampaņas laikā, pārbaudot transportlīdzekļu izjaukšanas vietas. Kampaņas rezultāti liecina, ka visā Latvijā darbojas 63 uzņēmumi, kas šo darbību veic legāli. Savukārt nelegālo uzņēmumu skaits ir vairāk kārt lielāks, kas norāda uz nopietnu problēmu, secina vides dienesta izpilddirektore. Diemžēl jāsaka, ka šis darbības ir izplatīts visā Latvijā, gan lielās pilsētās, gan arī lauku reģionos. Un kopā Valsts vides dienesta inspektori bija izvēlējušies 103 tādus objektus, 8 no tiem bija Latgalē. Te cēloņi ir gan nezināšana uzņēmumu par šīm prasībām. Otrs cēlons, protams, ir tā kopumā tāda pelēkā ekonomika. Lai arī darbības atļauju saņēmušo uzņēmumu kontrole notiek regulāri, kampaņas gaitā atklāto pārkāpumu skaits bija vērienīgs. Tāpēc līdzīgi reidi tiks rīkoti arī turpmāk, norāda vides dienestā. Arī iedzīvotāji tiek aicināti ziņot par vietām, kur transportlīdzekļu izjaukšana notiek nelegāli. Svetlana Dudorene, Karvis Gailums, Latgales regionālā televīzija.